Labdien, Nūrmūns Ozolīš. Vakar es sekoju līdzi tam NATO samitam mazliet. Es paklausījos Stoltenberga runu, tāpat arī Zeļenska. Un es dzirdēju, kā Zeļenskis lūdz 1% no NATO bruņojuma, kaut vienu. Un es saprotams, kad Stoltenbergs teica, nē, nu, ko viņi tur iedos Ukraiņiem, kaut kāds tur skalus baļķu vietā, jā. Jā, nu, tur pretanku raķets un tā. Un, saprotiet, naktī sapnī Dievs man kaut ko parādīja. Sapnī man kāds teica tā, nāc, es tev rādīšu kaut ko. Un viņš man veda caur tādiem kaut kādiem brikšņiem, kaut kādam. Un pēkšņi viņš izved mani kaut kādā pļavā tādā, nu, skaistā. Pļavā plašā. Bet tajā skaistajā pļavā notiek kaut kas briesmīgs. Es redzu, ka tā skaistā pļava ir tā, ka tā Ukraina. Es redzu, ka tā ir Ukraina. Un es redzu tur divus briesmoņus. Vai nezvērus, zvērus. Tātad divus. Vienu sauc Krievija, otru sauc NATO. Un es redzu, ka Krievijas tas zvērs, viņš posta Ukraina. Es redzu, kā viņš šķēdis. Viņš jāk, tā kā saprotiet, tas būtu nodots viņa rokās, tas tā Ukraina. Saprotiet, viņš šķēda. Un atkal viņam iepatīks, kā kaut ko pašķērīja, viņš nākamo tagad tāds King Kong, ziniet, kādreiz bija tāda šausmene, ja, kad King Kongs kā pār, tur šķēda pilsētas, no mēram tāpat Krievī. Un otrs zvērs, tātad NATO, es redzu, ka viņš mierīgi guļ un noskatās. Viņš tikai zvilna atpūšās, tā mierīgi paskatās, kā tas šķēda to Ukraina, saprotiet? Neko nedara, pilnīgi neko. Vienkārši novēro. Novērotais. Un tagad es redzu, kad tagad es tagad zinu, ko, kādas ir viņiem. Ir kaut kāda nu, noruma savstarpē. Es saprotu, ka tā ir tā kā sazvērestība vai nodevība. Ja? Un es redzu, ka tā ka viņu starpā, šo zvēru starpā, ir tā tāda LS migla, tā tāds smoks, tā kā tvanagāze, saprotiet, nu, tā kā no LS nāk, ziniet, tāds LS dūmi, LS svaidījums, LS migla. Un, saprotiet, viņu starpā ir kaut kas tāds, un es, kā tāda nodevība. Un es redzu, kad viņi tā kā sarunājuši, bet es nevaru saprast, kā tas ir, kad NATO var atļaut mierīgi šķēdīt Ukraini, ja? Viņa acis priekšā. Ja? Viņi neko nesaka. Un es redzu to tā, ka NATO zvēram, viņš gaida, kad Ukraina tiks izšķēdīt, ka tur vairs nebūs ko šķēdīt. Un tad viņš cer to pievākt sev, tas NATO zvērs. Bet es domāju, nu kā tas var būt? Krievija taču grib Ukrainu. Kā tad NATO pievāks sev? Es redzēju te sapnī, kad katram šim zvēram bija tikai savs uzdevums. Krievijai uzdevums bija šķaidīt. Bet NATO zvērs viņš gaidīja, ka pēc tā šķaidīšanas varēs to pievākt. Bet es domāju, bet kāpēc NATO zvērs negrib glābt Ukrainu veselu, vai viņam vajag viņu sašķaidīt? Kāpēc viņš negrib viņu veselu? Viņš gaida, ka Krievija viņu sašķaidīs. Un tad viņš viņu pievāks. Dīvaini, ļoti dīvaini. Es domāju, kā tas, vai tas tā ir. Bet tieši tādā veidā, nu, man tas tika parādīts. Un tālāk es redzēju NATO
ka viņš ir nevis siena, ja, kā NATO saka, mēs esam kā siena, ja, kā mūris, ja, vienot un tā. Bet tas kungs teica, redziet, NATO ir nevis siena, bet režģis. Drāšu režģis. 30 drāšu, ja, 30 valstu. Un tas režģis, viņš tiks, es redzu tādu roku tādu, kas taranē to režģi un caursit. Viņš tiks caursists. Šis režģis tiks caursists kādā laikā un kādā vietā, kad laiks pienāks. Un tas būs tas, ka viņi ir pārāk pašpaļāvīgi uz sevi. Ka viņi domā, ka viņi netiks caursisti, ka viņi ir siena. Bet tas kungs saka, ka viņi ir nevis siena, bet vienkārši drāšu režģis. Un viņi tiks caursisti. Kad un kur, ar ko, es nezinu. Bet tā es redzēju. Un tas ir pa to, ka viņi nodevēji ir. Ka viņi ir nodevēji. Trešā lieta, ko es redzēju Ukrainā lielus autobusus. Es redzēju, ka viņi tiek tā kā paplašināti. Tā kā, nu parasti autobusi viņi darīt, viņus kāds tā kā pagarina un izplēš, lai tur būtu vairāk vietas. Un es redzu, ka tur tā kā drēbju skapī, drēbis jāsaliek uz pakramiem, viņus saspiež kopā. Tā, lai tur būtu vairāk vietas, tā saspiež kopā, lai tur būtu vairāk vietas tajos autobusos cilvēkiem. Viņus ir jāevakuē, viņiem jābrauc prom no turienes. Ka Ukrainā notiks kaut kas tāds, jā, ka labāk ir tie draugiem, jā, ja jums ir paziņas kristieši kā draugi, kas tur ir, sakiet, lai brauc prom no turienes. Tas kaut kā sasaucās ar to vienu brāļu sapni arī, viņš ir Ukrainas pēc tautības, viņš redzēja, kad šai sapnī, ko viņš redzēja par Ukrainu, viņš gan to redzēja attiecībā vairāk uz Donbass un tur tuvāk Donbassam, ja, bet viņš redzēja, ka kāds, viņš redzēja tādu karavīru, ja, vecu, kurš sēž, viens un saka, nikavo nestals. Visi ir pagibļi. Neviens nav palicis, visi ir aizgājuši bojā. Vai tiešām Krievija tur kaut kādi ķīmiskus ieročus palaidīs, es nezinu, bet fakts tāds ir, jā. Kad es redzēju milzīgas evakuācijas autobusus no turienes, un cilvēki bija gatavi 5-6 stundas stāvēt kājās, lai tikai varētu tikt prom no turienes. Nu, tādas trīs lietas atkal par Ukrainu, ko tas kungs man ir parādījis. Labi, visu labu, lai Dievs svētī. Ar Dievu!